Re, viss ēters ir te! Kas es gribu būt, kad izaugšu liels? Daudziem studētu gribētājiem šodien šis jautājums nebija retorisks, jo nācās izlemt, kurā augstskolā un kurā studiju programmā mēģināt iestāties. Cik liela ir studētu gribētāju interese un kāda ir populārākie studiju virzieni, skaidroja Madara Līcīte. Jau vairākus gadus pieteikties studijām 12 augstskolās var attālināt ar portālu Latvija LV starpniecību. No šodienas studēt gribētāji dokumentus var iesniegt arī klātienē, un pēc pieteikumu skaita vismaz pagaidām var teikt, ka topošo reflektantu interesi iegūt augstāko izglītību nemazinās. Mūsu novērojumi ir tādi, ka ļoti bieži jaunie studēt gribētāji izvēlās tomēr ierasties klātienē pie mūsu konsultantiem pirms reģistrācijas noslēguma pakonsultēties. Bieži vien arī šis pieteikums tiek pilnveidots pēc konsultācijām. Šobrīd nav mazāk kā pagājušo gadu, tas man arī priecē, un arī lielāks skaits, kas apstiprināja attālināt, nevis ierodoties klātienē. Latvijas kultūras akadēmijā šogad te jau visi nākamie studenti pieteikumus iesniedz elektroniski, un augstskola izveidojas pati savu pieteikšanās sistēmu. Protams, pārbaudot, pārliecinoties, zvanot, arī rakstot e-pastus, uzdodot jautājumus par to, vai tiešām viņu pieteikums ir noformēts tā, kā vajadzīgs. Lai arī visu dienu spēcīgi lija, topošie studenti nekavējās ar dokumentu iesniegšanu. Daži atzīst, ka bijušas dažādas tehniskas ķibeles, kāpēc jānāk klātienē. Līdzīgi kā jau citus gadus, populārākie studiju virzieni ir datorzinības, būvniecība, medicīna, komunikācijas zinātne. Domāju, diezgan ilgi, jā. Jo nebija tāda pagaidām noteikta plāna par to, ko es gribētu darīt nākotnē. Ļoti, ļoti baidu, tāpēc, ka konkurss ir milzīgs un ir daudz spēcīgu skolēnu un arī eksāmenu rezultāti. Manos vajadzīgajos eksāmenos ir diezgan augsti un, protams, uztraucos. Viena būs autotransporta inženieris un otrs būs būvniecības inženieris. Jā, tas pagaidām. Viss pagaidām, kas izlems. Man tā nebūs pirmā izglītība, man tā būs trešā. Vai varat atklāt, uz ko jūs vēlaties studēt? Pedagoģija. Datorzinātnes baigi liels konkurss un ģeoinformātika. Es nezinu, vai kas tur vispār būs. Nezinu. Tur maz konkursu, jā. Pārliecināt, šo Amerikā kaut kur tiksiet no šīm fakultātēm? Es ceru, jā. Esmu pārliecināts, kas tikšu, jā. Dokumentu iesniegšana klātienē turpināsies līdz 18. jūlijam. Madara Līcīte, Olavs Peršvics, Latvijas televīzija.